Mums ir ļoti īsi, tā saka, ir konferences noslēguma daļa. Mēs tiešām, manuprāt, esam, tā saka, spraigi un tā radoši strādājuši. Nu, piemēram, jau uzēļ domāšana ir tāda, ka es netiksu spēcīgi, kā tā vajadzētu tam būt. Tā kā tad tiešām mēģinās, bet varbūt tieši nu, varētu paaicināt to tos cilvēkus iekšā. Jo tā kā tagad, nu, kā tādas droši vien būt kādas tur rezolūcijas mēs nepieņemsim, bet, nu, tomēr apkopojot visu to, ko mēs šeit runājam, es gribētu dot vārdu Latvijas ekonomikas asociācijas biedrē, akadēmiķē Raitē Karnītē, tādam kā noslēgumu vārdu. Es domāju, ka es varu tepat no šīs vietas runāt. Man ir divi uzdevumi. Uzticēti un atvēlēti. Nu, pirmais, man vajag jāsaka, ir nu, kā, kaut kādu apkopojumu, un otrais man ir jāsaka, ko es domāju par jauno zinātni ziņojumiem par šo te viņu apbalvojumu, kuru, nu, kuru pieņemiet no manas. Sākšu ar to patīkamu, ar jaunajiem zinātniekiem, un teikšu, ka man ļoti patika abi ziņojumi, kaut gan, protams, es biju diezgan kasīga un uzdevu viņiem dažādas tur jautājumas, un tā man patika, ka cilvēki vispār kā tribīnē un runā, ka viņi izsaka savas domas, protams, es varu pieņemt, ka tās vēl nav pietiekoši nobriedušas, vēl viss kārtais mūšu priekšā ir par visiem jautājumiem, kas rodas meklēt atbildes, un jautājumi ir daudz, jo ekonomika ir tāda zinātne, kurā katrs teikums prasa stundām ilgu rakāšanos skaidļos, pirms viņa ar tādu pilnu atbildību var pateikt. Un jaunie zinātnieki, ko mēs noklausījāmies, bija Jānis Sliece, Ventspils Austrikos students, viņš runāja par esošās ekonomikas paradīmes pamatproblēmas un to saistību ar morālu un ietsvējas attīstības jēdzienu. Un šis referāts, šis ziņojums bija stipri piepildīts, bet ar jautājumiem, ar visdažādākiem, bet teikšu virspusējs. Tāpēc es atzīstam, ļoti atzīstam novērtēju to, par atzīstam novērtēju to, ka cilvēkam ir plašas intereses, ka viņš redz lietas kopsakarā, cenšas vismaz ierozīt lietas kopsakarā un interesējās par plašu loku un mūsu mīro makroekonomikas līmeni vismaz to vai tā. Otrs ziņojums bija Anna Šarovi, Dzemsausko par Gāvis Nacionālā parka klasteru turismu uzņēmumu inovācijas izvērtējumu. Tas bija ļoti konkrēts un parādīja lielu darbu ieguldītu gan šī ziņojuma sagatavošanā, gan informācijas iegūšanā, bet es domāju, ka tas ir ārzem projekts, jo viņam šim ziņojumam bija ārzem projekta ļoti raksturīgā īpašība štamps. Tas nozīmē, ka ir kaut kādas atzītas patiesības, kuras neapstrīd. Un tad viņas tur attīsta tālāk ar jautājumiem vai ar aptaujām vai tā, vai kā citāt. Un šajā gadījumā šis neapstrīdamais bija faktors vai jautājumi inovācija. Inovācija, kā es to teicu sekcijā, ir tik saržīts jautājums, kas nevienam jaunam cilvēkam neieteiktam ķerties klāt. Pirmkārt jau tādēļ, ka neviens nav inovāciju īsti definējis. Tieši tāpat, ka neviens nav definējis zināšanas sabiedrību. Tās ir gaisā lidojušās frāzes, ko ļoti var aprāt lieto visi un daudz, bet kad pajautās, kas uz tāds ir, tad atbildēt uz jautājumu nevarēs. Izšķiroties par šiem, protams, mans atbalsts saviem zinātniekiem, nekāds jau lielais tas nav, bet pieņemiet, kas tas ir. Mans atbalsts abiem jaunajiem zinātniekiem, un tā kā man ir teikts, ka esot jārīko pirmā vieta, otrā vieta, tad pirmo vietu es, protams, dotu zinātniecei, kuras iegūdījums bija ļoti liels, pašas darbs, konkrēts ļoti darbs, tātad Annai. Un otram zinātniekam es novēlu
no visiem tiem, par visiem tiem jautājumiem, kas bija jūsu slaidā, jūsu zinātniskā dzīves laikā, veikt mazu pētījumu. Un tad jūs būsiet pavisam droši par to, ka tas, ko jūs tur bijāt sarakstīt, ka tas tā tiešām arī ir. Jo, piemēram, frāze par to, ka, imigrācija vai nu, darbspēka iebraukšana veicina bezdarbu, ir tieši tāda pati, kā jautājums par inovācijām, ja, īstenā, nu, patiesībā ir pierādīts, ka tā, tas, ka tā ir tikai, tas tikai priekšrads. Bet runājot par, par asociācijas darbu un par konferenci kopumā, forši, ka mēs esam. Un būtu ļoti labi, ja mēs tā, ja, nu, šī, ja mēs visi, neņemot vērā savu aizņemtību un, un to, ka mēs katrs strādājam savā darba vietā, ja mēs nākošo gadu varētu uzrīkot tādu konferenci, ka šī zāle būtu patiešām pilna. Un no akadēmijas puses nākošo gadu es vēl esmu krēslā. Tā kā no akadēmijas puses es varu apsolīt arī nākošajā gadā mūsu atbalstu un varbūt, ka tādu nu, pat vēl lielāku ieguldījumu no akadēmijas puses, lai konferenci izdotos spoži. Tā skaitā arī ziņojumu, jo, jo man liekas, kas pietrūka tēmu ziņā un kas pietrūkst arī pētniecībā vispār, tā ir makroekonomika. Ja, tas ir tas lauks, ko jūs mēģinājāt pacelt. Tieši makroekonomika ir mikroekonomika, sociālā kapitāla izpēta, darba ekonomika, vēl arī daļēji nozara ekonomika, nu, ne tik tā, nu, ļoti patīk, piemēram, ziņojot to veselības aprūpes, kā to, lai nosauc optimizāciju, uzlabošanu, tur arī ir, jebkurā vietā ekonomikā ir tā kā, es nezinu, zelta raktuvēs, kur rodas, tur zelts. Paldies mums visiem, es nesaku jums visiem, jo es arī piederu asociāciju. Paldies mums visiem un lai mums izdodās. Paldies, un tātad pavisam noslēgumā es vēl gribētu piebilst, nu tātad es arī domāju, ka mūsu darbs šodien bija spraiks un interesants, un par to arī būt liecina šīs diskusijas, kurā varbūt daži pieskaitot man pat pasēlu balsu brīžiem, tā ka, bet nu tas laikam ir labi, ja, jo tās konferences, kur visi klausās, iegāja un aplaudē pēc tam, un nav nekādi jautājumi, nekāda diskusija, tāda arī ir daudz. Bet, nu, katrā ziņā Latvijas ekonomikas asociācija tomēr vienmēr centrisies, lai cilvēkiem šeit runātu tādas lietas, kas, nu, godīgs mazliet sakaitina vai uzkurina, ja? Jo tad cilvēks atceros, ka es biju pavisam jauns pasniedzējs un tajās pedagoģijas mācības nodarbībās Andrejs Gripe, tās pazīstams cilvēks, viņš var redzēties tās nauži, klausoties tur, kas, nu, es kāpēc bija tās niepienas garstāvoklis, tad viņš arī netieši uz manu vēršoties, bet teica, ka, ja jūs gribat, lai jūs klausās, tu vajag sakaitināt tā auditoriju, tad, tad tiešām klausīsies. Mēs varbūt tā mazliet pārspīlēt, to nevajag, protams. Tā ka no šīs telpas mēs iziesim visu, protams, ar to kā labu draugu neraugoties, kaut ko varbūt mums šeit bija nelielas atšķirības viedokļos. Tas savukārt atkal iezīmē nākošās diskusijas, ja? Tā ka varbūt tāds konkrēti nerunāšu, bet, nu, katrā ziņā man tiešām radās tie jautājumi, kāda tur, kur viedokļi dalījās, varbūt ir vērts sanākt un par to strīdēties. Nu, tā ka par nākošā gada konferenci, protams, šobrīd vēl pārāk ir spriest. Es tikai varu teikt to, ka Rīgas Tradiņu universitātes pārstāve, Zelmeņa kungs un Dolu Bekovs kundze izteica ideju, ka mēs varētu šo, arī Latvijas ekonomikas asociācijas biedri, ka mēs varētu sarīkot šo nākošā gada konferenci Rīgas Tradiņu universitātē. Nu, bet, protams, līdz tam mums ir vesels gads laika. Un tātad nobeigumā es tiešām gribētu pateikties visiem, kuri šodien uzstājās ar ziņojumiem, visiem, kuri šeit atnāca kā klausītāji, bet ir īpaši tiem, kuri tātad, strādāja, lai es tiešām šis pasākums mums izdotos, Latvijas ekonomikas asociācijas valdes locekļiem, un ir īpaši tātad Retai Karnītei un Ievai Brukslei. Tātad es domāju, ka šie cilvēki labi, un tā tad tagad varbūt, ja kāds vēl ko ļoti svarīgi vēlās pateikt, tad mums ir pāris minūtes.
Nu, pēc tam tad mēs uz bezpagādām svinīgām tur dziesmām noslēgsim mūsu konferenci un es palūkšu palikt Latvijas ekonomikas asociācijas biedrus, bet nu, es jau skatos, ka kvorums mums laikam šodien nebūs, kā tāda asociācijas ieturos, mēs nospriedīsim, ko tad darīt tālāk.